Tad, kad es beidzot atsaucos Dieva mīlestībai, Viņš man piepildīja ar savu prieku, ar savu tuvumu, un es iegūšu šo brīvības sajūtu un lidojumu. Un beidzot tā, kā es būtu atgriezies mājās pie tēta, kurš visu šos gadus man ir gaidījis, kurš visu šos gadus par mani ir ticējis, mani mīlējis. Raudādams sūdzēju visu tos grēkus, ko es biju darījis, un es piedzīvoju tā Dieva pieskārienu, ka Viņš ienāca manā sirdī, Viņš izmēza tukšu manu sirdi no visa netīrā, no visa grēka, no visa tā, kas man nospieda. Jau kopš pirmās dienas, sastopoties ar Jēzus, var teikt, ka es esmu laimīga. Arī, jā, arī tajos mirkļos, kad ir grūtāk, es vienalga varu teikt, ka esmu laimīga, jo tagad manai dzīvē ir jēga. Es zinu, kāpēc es dzīvoju. Un manā sirdī ienāca tāds pārdabīgs un kolosāls miers, kad ir apziņa, ka man neko vairāk nevajag, man vajag Dievu, ka viņš ir tas, kas dod to, ko man vajag, ko es meklēju. Dievu es sajūtu katrā savā šūnā, tā, tieši tā tā arī ir, jā. Jebkuri draudze, ārpus draudzes, vienalga, es jūtu viņu klāt, būtu pilnīgi visur. Es esmu atradis visdārgāko pēli, kādu vien var atrast. Un es esmu ieguvis, un es negribu to zaudēt, ne par kādu cenu. Tagad man ir vislabākais draugs, kāds vien var būt. Man ir aizsargs, man ir aizmugura, man ir plecus, kā es paļaujos, un uz kā es atbalstos, un ja vajag, es arī izraudos. Vai es ceļos, vai ir pusdienlaiks, vai kāds brīvs mirklis, vai es esmu mežā, vai es eju gulēt, es meklēju to mirkli, kas var atkal parunāties ar savu labāko draugu Jēzus Kristu, kas ir mans glābējs, un es esmu tik bezgalā pateicīga par visu to, ko Jēzus izdarīja pie krusta. Agrāk es uztraucos par kaut kādiem sīkumiem, teiksim tā vai šitādā, tagad absolūti nē. Raksturs ir izmainies, totāli vienkārši. No tāda mietpilsoņa, kas daudz ko grib tikai sev, tagad ir palicis pa 180 grādiem savādāk. Es pieķeru tādu faktu, ka es vairs nepīpēju, ka man vairs nevelk nikotīns un ka es vairs nedzeru. Un es sāku lasīt Bībeli un man dzīve izmainījās. Manā dzīvē bija ienācis Kristus. Es viņu biju beidzot sastaps personīgi. Daždienas atpakaļ man darba kolēģi jautāja, kas ir tas, kas palīdz tev šajā grūtajā laikā būt formā? Es dažas sekundes padomāju un konkrēti viņiem atbildēju. Tas ir Dievs. Tas, ka man ir Dieva vārds. Es zinu, ka var laika apkārt mainīties. Es zinu, ka var krist un brukt. Bet tas, ko es esmu izvēlējies, tas ir mūžīgs. Tas ir paliekoši. Es nekad neesmu vīlies un nekad nevilšos, jo es zinu, ka mans Dievs ir ar mani. Vienmēr, kur es iešu. Bet cilvēks, kurš iet kopā ar Jēzu, viņš vienmēr zinās, kur viņam ir jāiet un to ceļu. Viņš zinās patiesību, viņš zinās tās īstās lietas, kas ir dzīvē un tās vērtības. Un viņam ir dzīvība. Arī tādā ziņā, ka cilvēki pēc manāvas turpinās dzīvot. Es ticu mīlestībai, priekam, laimei. Kā es to varu? Jo vienkārši viena diena Jēzus pieskārās manai sirdī. Un viņš teica, tikai tici, viss ir piepildīts. Un tagad es jums atzīstos, es ticu tam visam. Tādēļ, kad es ticu Dievam. Dievs, man liekas, komentārs neprasa.